Jau trešo reizi valdība atlikus lēmumu par atbalstu vienīgajam vilcienu iepirkumam. Tas paredz no Spānijas kompānijas CAF līdz 2015. Gadam iegādāties 34 jaunus elektrovilcienus un 7 dīzeļvilcienus. Valdībai joprojām nav pārliecības, ka iepirkums neradīs zaudējumus. Taču zaudēt var daudz, plānotā līguma summa pārsniedz 400 miljonus latu. Vairāk stāst Liena Barisa. Ar 34 elektrovilcienu un 7 dīzeļvilcienu iegādi plānotais līgums ar Spānijas kompāniju CAF nebūtu nebeidzis. Vēl 30 gadus šai kompānijai būs jāmaksā par vilcienu uzturēšanu un apkopi. Tādējādi kopējie izdevumi šogadu laikā saskaņā ar šī brīža plāniem sasniegs 429 miljonus latu. Tādēļ satiksmes ministrija uzskata, līguma parakstīšana, kas notiek starp CAF un akciju sabiedrību pasažieru vilciens, sasteigt nedrīkst. Skaidrs ir tas, ka pasažieru vilciens pats nespēja nodrošināt uzturēšanas izmaksas, un mēs katru gadu viņu dotējam. Tātad no valsts budžeta šī gadā tā dotācija ir aptuveni 20 miljonu latu. Ja šīs uzturēšanas izmaksas būs lielākas, tad attiecīgi vairāk mums nav pamata rēķināties ar vairāk budžeta līdzekļiem. Tad mums būs jārod šie līdzekļi kaut kur citur, piemēram, jāsamazina pārvadājumu ar autobusiem. Turklāt vilcienu iegādējis 100 miljoni latu paredzēti no kohēzijas fondiem. Un ja kaut kas noies greizi, šo naudu varam nedabūt, bet šobrīd izskatās, risku ir daudz. Pirmkārt, cits bijušais iepirkuma pretendents – Šveices uzņēmums Stadler sūdzību par konkursu iesniedzis Eiropas komisijā, kura lems, vai Latvijai nauda pienākas. Stadler uzsver, viņu cena bijusi ekonomiski izdevīgāka un CAF ražotajos vilcienos sēdvietu skaits un izvietojums neatbilst noteiktajām normām. Citiem vārdiem sakot, to ir par daudz. Kā ierocis Stadler rokās turklāt ielikts līgums, ko CAF un pasažieru vilciens plāno parakstīt. Proti, pēc konkursa par labu CAF mainīt atsevišķa līguma noteikumi. Citi uzņēmumi tādējādi var teikt, ja tie būtu zināmi agrāk, arī būtu piedalījušies konkursā. Atgādināšu, ka pēc vairāku konkursu izsludināšanas pēdējā CAF bija vienīgais pretendents. Valdība ar pasažieru vilcienu jau vairākas nedēļas cenšas vienoties, kā atrisināt situāciju. Taču arī šodienas sēde skaidrību neviesa. Valdība uzstādīja kādus 7-8 nosacījumus, pasažieru vilcienam, pēc kuru izpildes pasažieru vilciens atgriež pie valdības ar ziņojumu, un tad iespējams valdība neiebildīs pret līguma parakstīšanu. Nosacījumu skaitā ir jau minētā līguma teksta saskaņošana, turklāt jāsaprot, cik liels pasūtījuma apjoms tiks izpildīts Latvijā. Kafka apakšuzņēmēji plāno piesaistīt Rīgas vagonbūves rūpnīcu un neoficiāli izskan bažas vai tās spēs izpildīt saistības, ko pati vagonbūves rūpnīca gan noliedz. Uzņēmuma manta pilnībā bija ieķīlāta krājbankā. Pasažieru vilciena vadība valdības prasības pēc lielākas skaidrības neapstrīd. Bet jūs pieļaujat, ka šis konkurss varētu tikt tā nogrumzēt pa visam? Un tālāk šis projekts... No uzņēmuma viedokļa mēs labprāt negribētu redzēt tādu scenāriju. Mēs tā kā censtos darīt visu, kas iespējams, lai šis projekts īstenotos. Ja līgums ar CAF netiks noslēgts, diez vai tuvākajā laikā tiks izsludināts līdzīgs vilcienu iepirkuma konkurss. 100 miljoni latu no kohēzijas fonda tādā garīmā varot tikt novirzīti citiem mērķiem, atzina satiksmes ministrijā. Laiks sakārtot strīdīgos jautājumus gan esot līdz šā gada beigām. Liena Barisa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.